Eža kažociņš. Lasa Ieva Maračkauska. Vienam tēvam un mātei nebija neviena bērna. Reiz tie abi aiz galda sēdēdami runāja, kaut jele Dievs mums mazākais tādu bērniņu dotu kā Ezīti. Tos vārdus izteicot, mazs Ezīts izlieno aizkrāsnes un saka: "Es esmu jūsu dēls." Vecie pieņem Ezīti un izaudzina. Kad Ezītis bija pieaudzis, tad māte saka tā: "Ja mans dēls būtu lielāks, tad paganītu cūkas, bet tik maziņu cūkas nomīs, un ko tad? Ko bēdāties, gan jau izganīšu. Vai tad tev bail nebūs, dēliņ? Man, no cūkām, bail. Tā tīra kauna lieta. Dotiet tik šurpa, gan jau izganīšu." Labi, Ezīts noaizdzen cūkas uz mežu, un sagana 3 gadus, nemaz mājā nedzīdams. Cūku pulks pieaudzis pa tiem gadiem tik liels, ka ne izskaitīt nevar. Tomēr Ezīts tev nogana uz matu. Bet nu gadījās, ka tās zemes valdnieks bija izjājis tai mežā medīt, un tur apmaldījies. Viņš maldoties ierauga Ezīšu cūku pulku, bet pašu ganiņu neredz, jo Ezīts ielīdzis vāverīšu cērpā. "Vai te kāds gans arī pie tām cūkām?" valdnieks skaļi sauc. "Āče, te jau esmu," Ezīts cērpā atbild. "Kur tu esi?" "Vāverīšu cērpā esmu." "Nāc šur pie manis, izrunāsimies." "Kā labne?" Ezīts atbild un izlien laukā. "Kā tu tik mazs vari cūkas noganīt? Kā tu tāds liels vari apmaldīties?" "Izved mani ārā no šī meža." "Kā labne, dod man savu jaunāko meitu par sievu, tad tūlīt." "To nu gan ne, es tev tādam mazam krupim došu meitu." "Kad ne, ne, meklē pats ceļu." Valdnieks aizjāja, bet visu dienu izmaldījies vakarā klāt atkal. "Kur tu esi?" "Vadzi, mazo ganiņ, nevaru visu ceļu atrast, nāc izved mani ārā." "Kā labne, dod tik manu savu jaunāko meitu, tūlīt." "Ei, ko tu muldi, to jau nevaru." "Kad ne, ne, meklē pats ceļu." Maldītājies, apjāj, apjāj, tādu riņķi necik ilgi klāt atkal. "Nu kas ir? Izved mani laukā." "Kā labne, dod tik man savu jaunāko meitu, tūlīt." "Ko ar tevi iesākt, ņem vesels." "Tad tu apsoli man savu meitu?" "Apsolu." "Labi, tagad jāj man pa šo teku pakaļ, bet steidzies, kamēr man cūkas nedabū izklīst." Ezīts parāda valdniekam ceļu, nosaka, kurā dienā būšot uz kāzām braukt, un tad steidzas, ko tiek vien māk pie cūkām atpakaļ. 3 dienas priekš kāzām Ezīts pārdzen cūku pulku tēva sētā. Tēvs saņem rokas, visas kūtenes, visi aizgaldi, visi pasekšņi, visas malu maliņas pilnas, griezies, kur gribi, visur rukšķ. 3. dienā agri, agri, Ezīts uzvalk goda drēbes, pārvelk Eža kažociņu tām pāri, aizjūdz 2 melnus gaļus, tāšu karietē priekšā un tad laiž ko māku spili pie savas līgavas. Valdnieks nesagaida visu plikām rokām, tas pavēl karavīriem ar akmeņiem mest, lai tāšu karieta sašķīst un gaļus nosistu. Bet kurš akmens nāk, tā gaili ķir-ķir palec uz augšu, akmens pāpakšu cauri. Un nu tā vien, līdz karieta apstājas pie pils durvīm un gaili abi nodzied. "Kikerikū!" mūsu valdnieka znots atbraucis. Līga iznāk pretim, ieceļ Ezīti zīda priekšautā un ienes pilī. Abas vecākās māsas smejas, zobojas, bet jaunākā tik atbild: "Lai laikāts jau nu man novēlēts ar tādu pietikšu." No rīta līgava atkal ieceļ Ezīti savā priekšautā un aiznes uz baznīcu laulāties. Laulības gredzu un Ezītim uzbāžu ķepiņas un pēc laulībām sieviņa ieņem savu vīriņu priekšautā, lai pārnestu atpakaļ uz pili. Citi gan smējas par jocīgo pāri, bet jaunā sieva tik atbild: "Lai, lai, kāds jau nu man novēlēts ar tādu pietikšu." Vakarā gulēt iedams Ezīts novilcis savu Eža kažociņu un nolicis kājgalā.
Sieva to redzēdama domā, kam nu tādu ērkšķainu kažociņu glabāt? Pag, lai tik vīriņš piemieg, kažociņu vajag sadedzināt. Kā domājusi, tā padara, bet kas nu notika? Līdz ko kažociņš sadedzis, vīriņš uz nāvi slims. Šī nu raud un aizbildinās. Ezīts tur pretim par sāpēm nebēdēdams, vēl sievu mierina, sacīdams, sieviņ mīļā, zinu, ka ļaunā nodomā to nedarīja, bet tev vajadzēja ar vīriņu aprunāties, iekams pie tāda darba ķēries. Redzi, nebūtu tu tagad kažociņu sadedzinājusi, tad pēc divām nedēļām būtu tā kā tā no viņa vaļā ticis bez kaut kādām sāpēm. Tomēr, ja izcietīšu, tad tik tu redzēsi brīnumus. Asaru vietā tu līksmosies. Grūti ezītim gāja. Tomēr cieta un izcieta, it īpaši beidzamo dienu slimība nejauki vārdzināja. Bet līdz ko saulīte norietēja, tā ezītis no gultas ārā, nošņauc trīsreiz deguntiņu un acu mirklī paliek par staltu ķēniņa dēlu. Sievas tēvs no priekiem atdod valdību savam znotam. Jaunais valdnieks attaicina savus vecākus pie sevis un tad dzīvo ar savu jauno sieviņu laimīgi.